Dzēnieka Imanta Ziedoņa fonds Viegli un Ziedoņa muzejs īstenojuši dzēnieka sapni krāsainās pasakas ir izdots angļu valodā un tādējādi fonds Viegli piesaka savu dalību nākamajā gadā nozīmīgajos grāmattirgos Londonā un Frankfurtē. Krāsaino pasaku izdevums tapis sadarbībā ar Latvijas Mākslas akadēmiju, angļu valodā Ziedoņa pasaku filozofisko valodu tulkojusi Ieva Lešīnska, bet atvēršanas svētkos klāt bija Ilze Strenga. Tāpēc mēs dzimstam uz akmeņiem, lai palīdzētu tiem. Lai zīmētu ilustrācijas dzēnieka Imanta Ziedoņa krāsaino pasaku izdevumam angļu valodā, Latvijas Mākslas akadēmijā bijis pat konkurss. Kopā ar pasniedzējiem grāmatu ilustrējuši arī studenti. Ideja izlolojas Imanta Ziedoņa fonds Viegli. Es godīgi sakot neticēju. Man tā reti, kad ir, ka es neticu, bet ar, kad jūs piezvanīju un teicu, Žanet, mēs esam vienējuši radošās Eiropas projektu un varēsim tulkot trīs Ziedoņa grāmatas angliski un vienu vāciski. Es patiešām biju laimīga. Nu, man iedvesmē zaļo pasaka, ja? Jo zaļa krāsa man ļoti tuva un zilgan zaļa, zaļa gan zaļa. Un šeit, ka mežs ienāk, arī sēnes atnāk. Ilgi domāju, kā tas mežs ienāk, nu tad es uztaisīju viņu tā kā iet, faktiski. Pasakas mākslinieki izvēlējušies paši. Kristaps Zariņu saistījusi ietilbīgā lillā pasaka, īpaši krāsa. Cepurē ir trīs nagi, un tas tai rotācijai piedod tās trīs dimensijas. Nu, un apkārt ir abstrakts fons, kur dominē dažādi lillā, un tas it kā simbolizē visumu. Elīnai Ģibietei jau kopš bērnības patikusi melnā pasaka. Sākumā bija grūti izstāvoties, kā tā L izskatās. Tad bija ļoti forši tie, nu, tie vārti, un tāpēc radās tā, nu, tā Ellas mute. Un kaut kā, nu, arī, kad ir tas, tāds, arī tas krāsns un pavārts, tas viss, kur iet un pazūd. Tulkotāja Ievai Lešīnskai esot krietni nācējis pacīnīties ar Imanta Ziedoņa valodu. Viņa īpašajiem ziedoņsmiem. Kā pateikt angļu valodā zaļās spurgaliņas? Ar dabas asociācijām vienmēr ir traki, tāpēc, ka latviešiem tā ir tāda pilnīgi suverēna pasaule, pilna ar dažādiem vārdiem, un angliski viņi jau sen ir no tā visā aizgājuši projām. Krāsainās pasakas Imanta Ziedoņa fondam Viegli kopā ar apgādu Jumau ir pirmais solis pretī prestižējiem grāmattirgiem Londonā un Frankfurtē. Latvijas simtgades gadā. Nākošā grāmata būs mūsu fonda Viegli, trīs mūzikas albumu dzejoļi, tulkot angļu valodā, un mēs esam gatavi Londonas izstādē dziedāt angļu valodā. Ir paredzēts koncerts angļu valodā nākošā gada aprīlī. Un, protams, epifānijas, kā žanrs Imants ir ģeniāls šajā, un arī būs tulkojums epifānijas. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.